kur treneris? Ir Marta beigas. Ralfu Freibergu, kurš tiku atgriezies māju pēc savas otrās sezonas Čehijas ekstralīgām, sastopam Volvo hallē, kur norisinās lielākais jauniešu turnīrs Eiropā – Rīga Cup. Savā brīvajā laikā, kura nemaz tik daudz nav, Ralfs nolēma palīdzēt savam brālim, debitējot kā trenera palīgam un dalīties aizsargu zināšanās ar jaunajiem kiperiem. Čau, veči, es aizsargus kontrolēšu, Visi aizsargi, jā? Kā jūs mainaties, ziniet kā, jā? Jā. Viņi zina, jā. Bāri bortam leciet, neleciet? Jā. Nākošie divi stāpie durtiņām, jā? Uzreiz aktīvi no paša sākuma! Uz maiņām skrienam, nevis slidojam, jā? Skrienam, ātri mainamies. Redzu, ir labāk spēlētāji, ir netik labi spēlētāji tajā vecumā. Un tu saproti, ka, kurš es biju, mēģinu izdomāt. Un, bet tajā pašā laikā es sapratu to, ka es savā vecumā, piemēram, 12 gados, es nebiju neviens no komandas pirmās, otrās, trešās maņa spēlētāji. Un man tas lēnām nāca, un es dažreiz arī šitajā vecumā, mēs tur skatāmies, kurš ir labāks, kurš ir sliktāks spēlētājs, bet tas vispārīgi. Neko tagad nerādi, jo beigās tas finiša taisni, var teikt, 18-19 gadi, kad tur mēram saprot, vai izspēlētājs vai no. Tas sliktākais spēlētājs no šīs komandas, vai kurš vien trenēja, vai no citas komandas, varbūt nākotnē labākais spēlētājs. Tā kā šitajā vecumā tas neko nešķir, vai tas pirmajā vai ceturtajā maiņā spēlē. Bet tas viss pierāda laikā, un ja tas bērns tiešām centīsies, gribēs, un darīs visu iespējamā, lai sasniegt dzīvē, tad nu, nekur tie augi nepaliks. Vienmēr būs. Ralfu var uzskatīt par vēlīno hokejistu. Tieši mīlestība pret hokeju un ieguldītais darbs ļauj viņam šobrīd bērnības hobiju saukt arī par savu darbu, kaut gan jauniešu vecumā par viņu bija krietni vien talentīgāki hokejisti. Es atceros, ka mēs spēlējam Prizmā. Un no tiem spēlētājiem es atceros tagad skatoties, kurš mīlē to hokeju un kuram nesanāca. Varbūt viņam hokejs nesanāca attīstīties, bet viņš, protams, sasniedz daudz lietas ārpus hokeja. Tad bija spēlētāji, kam bija talants, bet viņi neattīstīja to un negribēja trenēties un darīt citas lietas blakus, nu, kuri tagad īstenā dzīvē arī neko tā baigi nav sasnieguši, piemēram, darba, pēc darba vietas vai kaut kā skatoties. Tā kā tas kaut kur tu vari meklēt paralēlas īstenā hokejā, ja tu esi hokejā centīgs, strādīgs, tur mēģini progresēt katru dienu, arī tev nākotnē. Kaut gan arī nebūs hokejs, bet tu būsi izveidojies cilvēks. Un es redzu, ka jūs varat uzbrucēji ātrāk basket. Hokeja lokā Ralfu uzskata par vienu no inteliģentākajiem hokejistiem. Nevelti viņa izvēlētais ceļš jaunībā ietvēra arī studijas ASV, ko apvienoja ar hokeju. Tāpēc nav pārsteigums, ka atrodoties karjeras pilnbriedā, Ralfs jau domā, ko darīs pēc karjeras beigām. Grūti izpriest, ko mēs darīsim. Jā, var iet bērns trenēt, bet tas ir ne visiem, un varbūt nevajag visiem arī iet, kas beidz hokeju spēlēt, trenēt bērns, jo es esmu redzējis gan labus piemērus, gan sliktus. Bet tā ir tā visa sportista, es domāju, arī basketbols vai futbols problēma, ka viņi īsti nezin, ko pēc darba darīs, jo tā nauda sakrātā, ko visi domā, kad ir sakrāta uz vecumdienām, Tā nauda nav tik liela, ja tu spēlē. Neesi leģionārs KHL klubā vai NHL spēlēs, bet pārējās līdz skatoties īstenībā, tu nekad nevarēsi nodzīvot, neko nedarot līdz mūža beigām. Tā kā, jā, tā ir problēma, ar ko saskaros gan es ikdienā, un arī noteikti citi sportisti. Un mēs nezinām, ko mēs darīsim. Vai trenēt bērns? Jā, treneris es skatos arī, kā treneri trenē, un mēģinu citās spēlēs arī. Salīdzinu treneru daru kādu izvēlēto taktiku, un tas man arī patīk, bet vai es zināšu, ka nu, es tajā lauciņā spēršu savu soli pēc karjeras, nezinu. Kuri nākošie divi vairākumā iet aizsargi? Kur ir? Jūs divi, ja? Es noteikti neesmu pretējis, kāds man brālis. Es noteikti nevēlētos būt, bet savā ziņā ar bērniem strādājot, daudz treneri teikuši, ka tāda pieeja, varbūt ne agresīva, varbūt vairāk skriet, bet tāda ar bērniem vismaz Latvijā ir vajadzīga, bet
Es būtu noteikti, nu, kā piemērs vienmēr jāņem NHL treneris. Viņi ir mierīgi uz soliņa, viņi ir profesionāli. Un jābūt lielam profesionālam īstenībā tā soliņa. Un gan darbā, gan laiks, ko ieguldīt kā treneri darbā noteikti būs, tas arī atspoguļosies ledus. Tā kā, bet tas jau vēl es esmu spēlētājs. Un es tam vēl nedomāju tā kā treneris, bet es vēl domāju kā spēlētājs. Pārceļot hokejā gūto pieredzi no jaunatnes vecuma uz Latvijas valstsvienību, Rauls piekrīt uzskatumu, ka izlasē vajag treneri, kurš spēja aizsniegties līdz spēlētāju apziņām, tos nenoliekot zemāk par zemi. Jūs kopēji mēģināt sasiet augstāko mērķi un nevar tev nospiest pie zemes treneris un uzspiest kaut kādas savas lietas. Tā kā tas ir pareizais komunikācijas tips, ko treneris, kas pašlaik ir mūsu Latvijas izlasē un bija. Kad tiešām palīdzēja un tā stingrā dūra izlasē liks vairāk spēlētājiem tādu kā negativitāti, tādu atgrūšanas efekti būtu vairāk nekā pievilkšanas. Un tagad, ja mēs skatāmies izlasē, visi pievelkās vairāk viens ar spēlētājiem, vadībā ar spēlētājiem, arī fani ar spēlētājiem, visu tādu ciešāk vēl. Jau nākamnedēļ Latvijas hokeja valstsvienības kandidāti uzsāks gatavošanos pasaules čempionātam. Pagaidām bez galvenā trenera Boba Hartlija, kurš sekmīgi cīnās par KHL čempionu titulu. Vai Hartlija iztrūkums sagatavošanās posmā ietekmēs izlases startu? Mēs jau divus gadus esam klausījušies Bobā tos video. Mēs aizvērtām acīm varētu pateikt, ko viņš no mums prasa. No visu spēlētāju arī pietuvinātajām rezervēm. Un šogad būs vieglāk, jo tu jau zini, ko viņš prasa un ka viņš kaut vai atbrauks nedēļu, ja viņš atbrauks nedēļu pirms čempionātu. Viņš uzreiz pateiks, ko, kurš, kas nera nepareizi, un tas varbūt arī liks saņemties vairāk. Un es domāju, problēma nevajadzētu būt. Hokejs ir neizdibināma spēle, un tu nezini, kā vienā čempionātā var veikties, vienā var neveikties, vienā var iekrist, neiekrist. Nu, tu jau redzēsi, vai kaut kas izdosies, jo tu nezini, kādi pretinieki, tu kas ko nospēlēs, kādu viņa taktika izvēlēsies, vai viss tur nianses sakrājās, un tad tā viena diena var kaut kas hotelī nebūt ūdens, un viss aiziet, nu, nezinu, kā var visādi var būt, un tagad minēt, kā būs, nu, nezinu. Šopavasar konkurences aizsarga pozīcijā izskatās gana pieklājīga, tāpēc Ralfs neuzskata braukšanu uz pasaules čempionātu kā pašsaprotamu. Lai vai kur Ralfs atrastos maijā, daudz laika, lai atpūstos, viņam tāpat nebūs. Nav tā kā man beidzās sezona, es tagad varēšu mierīgi atbraukt mājās no rīta, izgulēties gultā vai kaut kā tā. Nē, man personīgi visu gadu, cauri gadu iet hokejs. Nav apnicis jau? Nē, vēl nav. Un ceru, ka neapniks, bet visiem, ne, man personīgi nerunāja par mani, bet katram hokejistam ir savu izdegšanas laiks, un tad mēs redzam, piemēram, vai sportistam, ka basketbolisti vai futbolisti vai aiziet, un ne Latvijas, bet pasaules beidz kaut kādā noteiktā laikā, un kāpēc viņš beidz, viņš izdeg, viņš nevar tajā rutīnē vairs tik līdz, bet man tā nav, un viss kārtībā.